Latvijas Zemnieku Savienību turpmāk vadīs Viktors Valainis. Savukārt Augusts Brigmanis, kurš ilgstoši bijis partijas valdē, šoreiz nolēmis nekandidēt uz vadošiem amatiem partijā. Šodien Latvijas Zemnieku Savienības kongresā partija norādīja, ka viens no tās tuvākajiem mērķiem ir vēl šajā saimes sasaukumā tikt pie darba valdības koalīcijā. Plašāk stāsta Zanda Ozolbalode. Uz Latvijas Zemnieku Savienības kongresu, kas noris Jelgavas pilī, izvirzīti 265 delegāti, no tiem lielākā daļa arī ieradusies. Kā arī partijas viesi, draugi politiķi no Lietuvas, Latvijas sociāldemokrātiskās strādnieku partijas līderis un Latvijai un Ventspilī līderis. Īpaši es vēlos izcelt un pateikties Zaļo un Zemnieku Savienības premjera kandidātam Aivaram Lembergam par viņu ieguldījumu un par sasniegto rezultātu. Arī partijas viesi no tribīnas Latvijas Zemnieku Savienību uzteica par labu startu aizvadītajās saimas vēlēšanās. Pareizi bija aicināt un virzīt par premjera kandidātu Aivaru Lembergu kungu, kurš popularitātes reitingos apsteidz esošo premjera Kariņu. Mīļie, rezultāti nav slikti, bet ir uz ko tiekties, un mūsu politiskie konkurenti ir bagāti un ļoti stipri. Pati Latvijas Zemnieku Savienība ar vēlēšanu rezultātiem ir apmierināta, taču tagad tiek izvirzīts nākamais uzdevums. Tagad, es teiktu, šajā saimes laikā mums ir jāsasniedz otrais mērķis un mums ir jābūt vienai no valdību veidojošām partijām. Mērķa sasniegšanai partija nomaina tās valdes priekšsēdētāju. Partijas līdzšinējais priekšsēdētājs Armands Krauze uz priekšsēdētāju amatu atkārtoti nekandidē. Ar 215 balsīm par partijas priekšsēdētāju ir ievēlēts Viktors Valainis. Arī Augusts Brigmanis, kurš paša vārdiem izsakoties partijas vadībā ir vēl no pagājušā gadsimta, šoreiz uz amatiem valdē vairs nekandidē. Man liekas pareizs solis, kad jauni cilvēki nāk partijas vadībā, kad viņi ir, teiksim, apgūšo partijas vadības praksi, un tā ir tāda politiska pārmantojamība. Ja? Es jau nekur no politikas neaizēju, es saimas deputāts. Partijas vadība runās skarbi kritizē gan pašreizējo prezidentu Egilu Levitu, norādot, ka nākamajās prezidenta vēlēšanās uz Latvijas Zemnieku Savienības atbalstu viņš nevar cerēt, kā arī nesaudzīgi kritizē pašreizējo valdības vadītāju Krišjāni Kariņu. Valdības vadītāju uzstādījums sabiedrībai tik nozīmīgām nozarēm kā veselības aprūpei un izglītībai pavisam vienkārši. Vispirms reforma, tad nauda. Tomēr tas nekādā veidā nesaskana pašas valdības rīcību. Tā pacēlse valgas par 53%. LZS kongresā pieņēma arī vairākas rezolūcijas. Par visu tautu pārstāvošu valsts prezidentu, par līdzekļu iekasēšanu no banku papildu peļņas, par tautsaimniecību veicinošu nodokļu reformu, vietējo ražotāju atbalstu, izglītību un rīcību citās jomās. Zandozo Balodainis Kupčs, Latvijas televīzija.